Re, viss ēters ir te! Bet atgriežamies pie Latvijas aktualitātēm. Balsojums par topošās valdības apstiprināšanu Saeimā varētu notikt decembra vidū. Bet vēl līdz tam Saeimā jāpieņem grozījumi valsts pārvaldes iekārtas likumā, kas nepieciešama ministru biedru ieviešanai un ministru kabineta iekārtas likumā, kas paredz izveidot jaunu klimatu un enerģētikas ministra amatu. Balsojums galīgajā lasījumā par šiem grozījumiem Saeimā gaidām šo ceturtdienu, bet šorīt uz sarunu mums pievienojas Rihards Kols no Nacionālās apvienības, viņš arī Saeimas ārlietu komisijas priekšsēdētājs. Labrīt! Labrīt! Ja runājot un vērtējot valdības veidošanas procesu, protams, tā nav bijusi gluda, tas, ko mēs esam redzējuši. Kā jūs teiktu par to, kas šobrīd, kad notiek jau deklarācijas rakstīšana, vai tur tie negludumi ir jau līdzenī, pazuduši vai vēl tomēr var parādīties? Es domāju, tādos lielos blokos, ja mēs runājam arī par tēmām, kas jau ir noslēgušās diskusijas un valdības deklarācijas sadaļu veidošana, tad es domāju, mans vērtējums ir, ka diezgan raiti virzamies uz priekšu. Tas, kas varbūt izskanēja pirms pāris nedēļām, kad pa tām smagākajām nozarēm un ka tur īsti nav vēlmes, es redzu, ka arī īstenībā nav tāds, ka nepārvaram šķēršļi, ko potenciālajai koalīcijas partneri nevar vienoties, kāds tas ir kopīgais ceļš ejams un darāmie darbi. Es saprotu, vēl ir palikušas gan šodien, gan arī trešdien sanāksmes no Nacionālās apvienības puses. Mēs, protams, vēlamies redzēt, ka ir demogrāfijas jautājums skaidri nodefinēt valdības deklarācijā. Sasniedzamie, var teikt, tie gan rādītāji, gan arī konkrētie uzdevumi, bet kopumā man pašam ir gandarījums, ka ārlietas, aizsardzība un drošība, šie tēma bloki valdības deklarācijā ir noslēgti. Trīs partijas ir radušas vienotu redzējumu skatījumu, kam jāprādās valdības deklarācijā par niansēm. Diezgan bieži arī žurnālisti jautā, nu, kas tieši ir iekšā. Nu, es domāju, ka tur būtu jākomentē, tad, kad valdības deklarācija kopumā ir izstrādāta, ka visi negludumi ir nolīdzināti, tad premjera amata kandidātam būtu arī jāprezentē tajā skaitā un uz to brīdi jau arī konkrētās personālijas uz konkrētām ministrijām. Bet tur tajās niansēs varbūt arī jautājumi, kas tomēr par ko nav panākt vienošanās šobrīd deklarācijas veidošanas procesā un to tomēr tiek iekļaut vai kā tur ir? Ir. Nu, mēs redzam, ko tajā par nodoļu politiku. Ir jautājumi konceptuāli vienojas, kad vajadzētu strādāt pie tā, kad ir kaut kāds izmaiņas pie tās paliek uz 4 gadiem, ka netiek bieži izmaiņas veiktas. Ir atsevišķas sadaļas, kur Nacionāla apvienība uzskata, ka būtu pieņemsim par samazināto PV konkrētām pārtikas precēm. Bet tie visi, es domāju, ir izdiskutējumi un kompromisi ir. Tas, ko es redzu sarunās, kompromisi ir. Piektdien arī piedalījos sanāksmēs. Nav tā, ka katrs savos ierakumos iesējušas. Nu, kurš pirmais pamirkšanās acis strādā, mēģina rast to vienoto redzējumu un nonāk pie tās redakcijas, kas apmierina visas trīs puses. Protams, prognozēt tādu tālāku nākotni droši vien neviens šobrīd nevar. Tajā pašā laikā atsevišķi politologi pauž bažas, ka šāds trio varētu arī nenostrādāt 4 gadus, vērojot to progresu, kā jūs teiktu, vai vismaz tā pārliecība, ka tiešām visi ir varbūt katrs ar saviem uzskatiem, bet vērsti uz tomēr ilgtermiņa sadarbību. Nu, vai tā pārliecība ir radusies un vai tas modelis, ka nu tad izstrīdamies pirms tam, lai pēc tam ietu gludāk, vai tas varētu būt šis gadījums, kādas jūs prognozes? Nē, nu, es domāju, nu, protams, politologiem nevar pārmest. Tā būtu lieta, kas arī būtu jāsaklē. Ir arī tēmas, ko dienas kārtībā runāt un komentēt. Es neatminos nevienu potenciālo koalīciju, kur politologi pirms, pieņemsim, balsošanas neteiktu, nu šī nebūs ilglaicīga, šī praktiski jau pēc pāris mēnešiem redzēsim šķelšanos. Un arī šāds prognozes izskan par šo potenciālo koalīciju. Es šādos rāmjos nedomāju, mēs strādājam pie kopīgas valdības deklarācijas, kur ir kopīga solidāra atbildība, nu, un tad arī kopīgiem spēkiem mēģinam to īstenot. Kāda Nacionāla apvienība spriedīs par konkrētiem vārdiem, uzvārdiem uz ministru personālajām? Nu, tas būs valdes lēmums, tiklīdz būs valdības deklarācija izstrādāta visiem trīs koalīcijas partneriem panākta tā vienošanās. Un, protams, arī jautājums ir sadarbības līgums, kas arī būtu mazsvarīgs nav, kādos veidos, kādos jautājumos, kā lēmumi arī tiek pieņemti. Tās atbildības jomas paliek tās pašpiņas? Jā, tas ir stingri. Es domāju, ka pa šo neviens vispār vairs arī starp koalīcijas partneriem potenciāliem nerunā. Nu, jā, tad Nacionāla
apvienībai būs satiksmes ministrija, kultūras, ekonomikas aizsardzības ministrija. Runājot par kultūras ministriju, ko šobrīd arī vada Nacionāla apvienība un arī izskatās, ka visticamāk tad arī turpinās vadīt vakara ziņa pēc Daugavpils domas spiediena Rotko centrā Daugavpilī no izstādes izņem darbus ar krustiem, vīriešu ģenitālijām un ieročiem. Vai partijas valdē par šo ir runāts un vai kā kultūras ministrija reaģēs uz šādu? Nē, mums šis jautājums nav pieteikts partijas valdē. Tas nav gan aktuāls šobrīd, runājot par mākslas cenzūru, par vai šis jautājums... Vai mākslas cenzūra nav aktuāla tagad? Es nezinu, vai Jā, es vienkārši, nu, jūsu partija vādā arī kultūras ministrija, tāpēc vai kultūras ministrija kā reaģēs uz šo? Man ir grūti komentēt, tas būtu jājautā esošajiem kultūras ministram, potenciāli arī nākamajiem kultūras ministram, kas šo jomu pārzina un... Par mākslas cenzūru es neesmu eksperts. Labi, tad pajautāsim no teikt kultūras ministram. Bet ārpolitika gan ir jūsu pārziņā Saeimas ārlietu komisija. Bet 5 potenciālās koalīcijas deputāti šajā, 6 opozīcijas potenciālās koalīcijas deputāti šajā komisijā. Vai tas kā var ietekmēt, teiksim, tās Saeimas ārlietu komisijas darbus, pieņemamos lēmumus, teiksim, sasaistē ar koalīciju? Jā, nu mēs redzam, šāda situācija nav tikai ārlietu komisijā izveidojusies, arī juridiskā komisija ir ar šādu balsu sadalījumu potenciālajai koalīcijai un opozīcijai, kas man arī liekas interesanti, ka pēdējā Saeimas sēdēs valdība jaunā nav apstiprināta, bet visi jau skaidri sevi ir iezīmējuši par opozīciju, kurš ir par pozīciju, tas arī tā... Arī diezgan interesanti uz to noskatīties, bet šajā gadījumā es neizslēdzu, ka pēc valdības apstiprināšanas, ņemot vairāk, ka diezgan liela daļa no ministra kabineta būs Saeimā ievēlētie deputāti, nāks jauni deputāti, būs rotācijas pa komisijām tajā skaitā un izlīdzināsies arī tas, kas attiecās uz ārlietu komisiju. Tad var mainīties šī attiecības ar opozīciju un koalīciju? Jā, protams. Jā, nu skaidrs jūs tātad turpināt vadīt Saeimas ārlietu komisiju, jau paudāt gandarījumu par to, ka lielajos vilcienos, nu tas kurs, protams, ir skaidrs šajos īpašajos arī ģeopolitiskajos apstākļos, kur droši vien tam ārkārtīgi liela nozīme būs. Kaut kādās mazākās lietās, nu kā jūs sardzētu, kas tad būs komisijas galvenie uzdevumi, nu kas jārealizē, ņemot vērā visu šo situāciju? Nu, pirmkārt, tas ir vismaz tas stils, kā vadu komisija. Arī šajā sasaukumā es plānoju to turpināt pēc iespējas demokrātisku ārlietu komisijā, uzklausot komisijas deputātus, kāds viņu redzējums par komisijas darbu, gan gadagriezumā, gan ilgākā termiņā, arī 4 gados, attiecīgi arī iesūtīt prioritātes redzējumu, to apkopojot, kopīgi arī lemt. Bet neskatoties uz to, protams, ir akūtie jautājumi, kas saistās gan ar Krievijas agresiju Ukrainā, gan arī jautājumi, kas skar divpusējos attiecības ar vairākām virkni valstīm, ar reģioniem, tajā skaitā starptautiskajām organizācijām. Tie visi būs darba kārtības jautājumi ārlietu komisijā, bet arī virkne divpusējie līgumi, jo ārlietu komisija strādā starptautiskajiem līgumiem, un tā arī būs darba kārtībā, ko mēs attiecīgi skatīsim. Jā, vakar, lai izrādītu solidaritāti un skaidrot, kāda vēl ir palīdzība Ukrainai nepieciešama galvaspilsētā Kijā ieradušies gan Baltijas valstu, gan arī Ziemeļvalstu ārlietu ministri. Kopumā redzot tas, kas šobrīd gan ka ziem ir klāt un karš Ukrainā joprojām norit, vai ir kas tāds, kas varētu nu, tādā pavērsienu ziņā notikt šobrīd tajā frontē, kā šobrīd izskatās un kā teiksim, šis process varētu tālāk izskatīties? Pavērsienu frontē, nu, tos man konkrēti būs grūti komentēt. Es noteikti to varētu darīt militārie eksperti, kas analizē gan okupācijas spēku virzības, kustības, tāpat arī Ukrainas spēku darbības, operacionālās darbības, bet kas attiecās uz Krievijas darbību, es domāju, ka pieņemsies spēkā mērķēt uzbrukumi infrastruktūrai, enerģētikas tieši infrastruktūrai, pēc, nu, savā ziņā terors pieaugs pret Ukrainas civiliedzīvotājiem, tīpaši pastiprinoties augstumam, salam. Tajā skaitā nu, šeit ir ļoti svarīgi Es neteikšu tikai rietumu pasaules, bet pasaules darbība un rīcība, sniedzot atbalstu Ukrainai visos iespējamos veidos, lai nodrošinātu energodrošību, lai būtu siltums, ūdens Ukrainas civiliedzīvotājiem. Tas, protams, ir pastarpināti arī iespējams ar pretgaisa aizsardzības sistēmām, kuras vēl joprojām nav pietiekoši Ukrainai, un es saprotu, ir mūsu sabiedrotie, kas jau izskata iespējas papildus sniegt pretgaisa aizsardzības sistēmu piegādes
Ukrainai tajā skaitā. Droši vien šajā situācijā katrs vienmēr uzdod jautājumu, ko es arī varbūt vienkārši darot savu ikdienas darbu, nu varu līdzēt tajā situācijā, kā jūs redzat, Kārlietu komisijas vadītājiem, nu kas ir tas, nu pie kā jums ir jāturās, lai Tas, nu absolūti ir jāstrādā daudz plašākā ne tikai ar Eiropas partneriem, ir jāstrādā ar virkne ANO dalību valstīm no Āfrikas kontinenta, no Āzijas reģiona, no Dienvidamerikas, tajā skaitā kur, būsim godīgi, tas redzējums uz Krievijas agresiju Ukrainā ir pilnīgi savādāks nekā pie mums mājās. Un šis posms ir ļoti būtisks, viņš varbūt mazāk redzams publiski, bet tā darbība ar kolēģiem šajās valstīs, ar parlamentāriešiem, skaidrojot gan par Krievijas agresiju, bet arī par dezinformāciju, jo mēs rietumos Eiropā daudz maz sākam tik galā ar Krievijas propagandu un tiem naratīviem, bet Āfrikas kontinents, Dienvidamerika, tur Krievijas propagandas kanāli dzīvo zaļa zara un arvien vairāk iegūst to audiences, to publiku, ko tā uzrunā. Līdz ar to šie ir būtiski darbi, kas no ārlietu komisijai papildz tiem divpusējiem līgumiem, tam, ko mēs risinām ar mūsu kolēģiem. Arī ļoti attālos reģionos un ar valstu pārstāvjiem.